Re, viss ēters ir te. Es, Anna Rancāne, apsajamot Saeimas deputātis Omota pīnokumus, Latvijas tautas prīška zvierēju, bet uzticēga Latvijai. Stiprinot jo suverenitāti un latviešu valodu, kā vienīgu valsts valodu. Aizstāvēt Latviju, kā neatkarīgu un demokratisku valsti. Savus pīnokumus pildēt gūtprotīgi un pēc labākos apziņas. Es apsajamu ievērot Latvijas satversmi un likumus. Paldies, aicinu parakstīt zvērestu.